Vidzemes slimnīcā vasarā ir bijuši periodi, kad nodaļā nav bijis neviens Covid pacients, taču tagad, iestājoties rudenim, situācija strauji pasliktinājusies. Pašlaik mūsu nodaļā ir tuvu pusē no visu pacientu skaitam. Tie ir aptuveni 90 pacienti šobrīd. Un tas ir ievērojami vairāk, kā tas bija pāris nedēļas atpakaļ, kad bija viens, divi pacienti. Tā kā mēs ievērojami redzam paaugstināšanos. Lielākoties slimnīcās nonāk gados veci cilvēki ar vidēji smagu saslimšanu. Liepājas slimnīcā situācija ir mierīgāka. Pat laban, piemēram, šodien Liepājas reģionālajā slimnīcā ārstējas 3 COVID-19 pozitīvu pacienti. Diviem no tiem ir tā kā pamatdiagnoze un vienam tā ir kā blakus diagnoze. Kopumā šobrīd mājās ārstējas 5. Arī slimnīcas darbinieki ar pozitīvu COVID-19 testu. Arī tur ārstējas gados veci cilvēki un ir gatavi pacientu skaita pieaugumam. Jelgavas un Rēzeknes slimnīcas Latvijas televīzija informē, ka tur ārstējas tikai pa vienam COVID pacientam. Pamazām slimnīcās atgriežas arī maskas. Pašlaik ir rekomendācija ejot pie COVID pacientiem, lietot gan piederīgiem, gan medicīnas personālam respirators vai maskas, bet pašlaik ir nesen arī jauna rekomendācija nākot ciemos pie ne-COVID pacienta lietot masku, jo tomēr šī saslimšana pieaug, un lai izvairītos no tā, ka ir jauni gadījumi nodaļās. Slimību profilaks un kontrolas centra dati liecina, pagājušā nedēļā konstatēts 122 ar COVID inficētas personas, kas ir pa 32 gadījumiem vairāk nekā vēl pirms nedēļas. Infektologi norāda, lai arī infekcija tagad izplatās straujāk, situācija šobrīd nevar raksturot kā satraucoša. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.